Re, viss ēters ir te! Mākslā tēma utopija aizvien ir neizsmelta un pateicīga dažādiem kontekstiem. Iespējams tāpēc, ka utopija pēc būtības ir neiespējami konkretizēt vai arī pakļaut ilgtermiņu plānojumam. Arī laiks, kuru pavadījām Covid-pandēmijas ierobežojumos, māksliniekiem atraisīja visutopiskākās idejas. Tā tapa arī Rīgas fotogrāfijas bienāles 2022 viena no 8 starptautiskajām izstādēm. Utopija. Darbs aplūkot uz jauno kultūrvietu Smilgas, Āgenskalnā devās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Atrast jaunās kultūrtelpas Smilgas mājvietu Āgenskalnā, lai aplūkotu Rīgas fotobienāles izstādi Utopija, jau ir piedzīvojums. Ēku Smilgas ielā savulaik radījis arhitektūras klasiķis Modris Ģelzis. Un tās ideja bija komponists muzejs. Jaunie arhitekti ēku restaurēja. Un izstāda Utopija lieliski iekļaujas gaišajā zālē. Es diezgan cītīgi meklēju telpu, kurā šie darbi varētu organiski ieiet un kaut kā organiski arī sastrādāties viens ar otru. Un atklāju Smilgu. Un pirmā lieta, ko es ieraudzīju, tā bija tā fantastiskā gaisma, kas ir šajā telpā. Un patiesību sakot, pateicoties tai gaismai, arī veidojās tā ekspozīcija. Tas kopējais koncepts ir par izolāciju, kas ir pēdējo 2 gadu laikā mūsu realitāte bijusi. Un tas savijās kopā ar to arī fotogrāfijas attīstību kā tādu tehnoloģisku mediju, kas arī stipri mainās. Savu skatu punktu uz pasauli, analītisku un vērtējošu, darbos radījuši Latvijas jaunie mākslinieki Anna-Marija Gulbe, Hele, Madara Kvēpa, Zane Puča un igauņu mākslinieks Aksels Hagensens. Man pašai liels pārsteigums kaut kādā ziņā, ka tajā brīdī, kad mēs sākām runāt par utopiju, ar katru no māksliniekiem atsevišķi, viņi par šiem saviem jaundarbiem sāka runāt no tādas dabas perspektīvas, ka utopija ir atgriešanās pie dabas vai komunikācija ar dabu. Tieši tas trauslums, kuru ārkārtīgi ietekmē konteksts, kas ir arī tas sociālās realitātes konteksts. Hele spēlējas ar gaismas ātrumu, un viņas pavēlnieks studijā uzceltajām mežam ir putniņš. Viņas ideja par koku atdzīvināšanu ir utopiska, bet ja nu kādreiz tas iespējams? Vispār jau gaismas slēpjas jebkurā tā kā mazā dzīvībā, un katrā ziedā, katrā putnā. Un varbūt tie ir tie mani kūdītāji pret to tā kā vairot to gaismu. Viss tie mani tā kā darbi ir tādi diezgan utopiski, ka to gaismu, kaut kādu nesasniedzamo gaismu, kas man liekas ir tāda zudus uz pasaules, bet gribētos, ka viņi atgriežās. Daudz ir pārsteigti ierodoties izstādēs, cik daudz īstenībā fotogrāfija kā medijas arī var tikt atspoguļot un tiek atspoguļot video formātā, piemēram, vai instalācijā. Tas ir tas, kā mēs mācamies no jauna uztvert to, ko mums fotogrāfija piedāvā un kas ir tas medijas īstenībā. Rīgas fotobienāles izstāda Utopija aplūkojuma kultūras tāpā Smilgas līdz 21. maijā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.